Thank you.
Es nezinu, es tagad mēģināšu viņš šitā kaut ko. Tiks pie zemes. Jā, met pie zemes. Jo viņš šitiem mēs ar noteikti te noliksim kaut ko. Ja viņš uzkrāsojās, ja rīpaši notīrīt vairāk nevar. Jā. Tad no, tā, no tādām tumšākām vietām uzkrāsot, kur tumšāks, un tad mēģina tas tam tādā. Vai tad viņš piespīt? Jā. Vīpuši. Vau. Čipiņķi, ala... Tas nebija tik piņķi, ja? Мотор! Будет побольше раскрасить кисточку. Ладно, да? Замечательная краска. Молодец, молодец, Бог все видит. Спасибо. Ну все. Yeah.